Re, viss ēters ir te! Un vēl kāds simbols, kuru saistām ar Krišjāni Baronu un citiem jaunatviešiem, ir viņu kuplās bārdas. Taču atsacīšanās no tās nereti ir daļa kādās derībās. Solījums jāpilda, teica aktieris Gundars Ābuliņš un devās uz frizētavu. Viņš bija solījis nodzīs bārdu tad, kad jaunā Rīgas teātra Vimeo kontā beigs lasīt Giovanni Boccaccio noveļu krājumu Dekamerons, ko darīt sāka pandēmijai sākoties. Covid-19 Latvijā stabilizējies un norimis valdība jau lēmusi par ierobežojumu atvieglošanu. Šodien arī beidzies lasījums un arī bārda nodzīta. Stāsta notikuma atsliecinieks Andrejs Volmārs. Ir aizvadītas 10 dienas, faktiski kopā 14, jo divās piekdienās un sestdienās stāstīšana nenotika. Jaunie cilvēki ir atgriezušies Santa Marija Novella baznīcā, no kurienes izgāja, bet autors Giovanni Boccaccio vēl negrib šķirties no mums un raksta. Boccaccio darbā ir 68 nodaļas. Gundars Āboliņš šodien nolasīja autora pēcvārdu itāļu klasiķa tekstam, pieliekot klāt savas pateicības. Pašās beigās atstāja tukšu krēslu. Krēsls nevar palikt tukšs. Pēc pāris stundām viņš sēdās frizjermeistara krēslā. Es tā paskatīšos, ja kā tev dzenu pārējās. Sveiks, tu netīšām gāja garā, vai tu man izsako? Tu man izsako. Esmu liecinieks. Kā tu? Kā tu man atradi? Ir gan tai tautai smalgs ožumais, kā teica Blaumais. Pēdējie vārdi ar bārdu. Ņems, kas atdos, veiks, kas zaudēs, pastāvēs, kas pārvērtīsies. Kad Boccaccio varoņi bija stāstījuši visu savu 100 stāstus, viņi no Villas pie Florences atgriezās pilsētā. Ko darīs Gundars? Es turpināšu lasīt grāmatiņas. Jo, redzi, lasīšana tas ir ceļš. Tas ir ceļš gan pagātnē, gan piedzīvojumos, gan... Nu, tu taču saproti, Andrej, tu taču ar lasi grāmatu. Redzi, Andrej, tas ir tā, ja tu esi gandrīz 2,5 mēnešus. Kaut ko darīts, tad tā strauji pārtraukt nevar. Vispār tādi procesi, kas ir ieildis, strauji pārtraukt, ir izskanti. Tāpēc es ievilku drusku tā elpu, šķiršos no šīs trofejas, kas saucas Dekameronu bārdu, un lasīšu nākamo skaisto darbu. Un viens no tādiem darbiem, kas man jau gandrīz vai 40 gadus ir tādā skaista apmiņā, ir Aleksandra Kuprina novele Sulamīta par mīlestību. Par īstu patiesu mīlestību. Es domāju, tas ir tas, kas mums šodien ir vajadzīgs. Uzreiz pasties, kad 3 gadi jaunāks. Tikai? Tāda es sev atceros. Un kā Gundars sajūta? Un kā vieglāka sajūta? Zini, tad, kutīgi sakot, tad svaigāka sajūta ir. Drusku tā kā tu būtu izgājis pavasarī pludmalē un nometis virs drēbes un tāds svaigums nāk. Man jau, atklāt sakot, tas bija drusku apnicis. Andrej, paldies, ka tu mani sameklēji. Tu esi pēdējais cilvēks no man zināmajiem, kurš man redzēja ar bārdu, un tagad pirmais, kurš man redz bez bārdas. Andrejs Volmārs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.